Re, viss ēters ir te! Finanšu ministrs Jānis Reirs apņēmies izvērtēt valsts ieņēmumu dienesta amatpersonu atbildību saistībā ar iespējamo 100 000 eiro kukuļu izspiešanu no kokrūpniecības uzņēmuma Stiga RM īpašnieka Andra Ramoliņa. Uzņēmējs norāda, ka izspiešana veikta safabricējot pret viņu krimināllietu. Finanšu ministrs lēmumu pēc iepazīšanās ar dokumentiem sola nedēļas beigās. Tematu turpina kolēģis Krišs Kairis. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas pirms divām nedēļām publisko informāciju, ka veicis krimināla procesuālas darbības vairākos objektos, tostarp valsts ieņēmuma dienestā. Šīs izmeklēšanas darbības tika veiktas jūnija sākumā aizdomās par iespējamu kukuļņemšanu lielā apmērā personu grupā pēc iepriekšējas vienošanās. Konkrētā krimināla procesa laikā aizturētas 3 personas, bet vēl divām noteiktas tiesības uz aizstāvību. TV3 raidījums nekā personīgi vēstīja, ka aizdomās par koruptīvām darbībām aizturēt vismaz 3 bijušie ilgadējie vid darbinieki, un iespējams ar viņiem sadarbojās vēl kāds kolēģis. Pret diviem pierādījumu ir tik daudz, lai viņi atrastos apcietinājumā. Uzņēmējs Andris Ramoliņš norāda, ka kāda bijusī vid amatpersona viņam izteikusi piedāvājumu. Ja viņš samaksāšot 100 000 eiro, būšot iespējams vienoties par aizturēšanas laiku un kratīšanām, un tām sagatavoties. Runāsot bijusi par pretviņu uzņēmumu ierosinātu lietu. Uzņēmēji ieskatā safabricētu, kur vēlāk prokurors atcēlis. Finanšu ministrs Jānis Reirs panorāmai sacīja, ka plāno iepazīties ar viņam pieejamo papildu informāciju par gadījumu, par to arī informējot premjeru Krišjānu Kariņu. Domāju, ka būtu jāveic iesaistītu amatpersonu izvērtēšanu, jo šis nav vienīgais gadījums vai pirmais gadījums, šādi skaļi gadījumi ir un turpina būt. Līdz ar to tādā situācijā, kā vids patreiz strādā, vairs nevar turpināties. Vidvadība notikušo pagaidām nekomentē. Dienesta pārstāvi norāda, ka plašāks komentārs par konkrēto izmeklēšanu, kā arī augstāka amatpersona atbildība pašlaik sniegt nevar, jo izmeklēšanas procesu veids knaba. Bija tāda balsta un turpinās atbalstīt šīs lietas izmeklēšanu, tāpat kā jebkuras citas darbības, kas ir vērstas uz korupcijas izskaušanu valsts pārvaldē kopumā. Uzņēmējs Ramoliņš norāda, ka lietu esot pasūtījis kāds kokrūpniecības nozares konkurents. Un tas veikts ar pašlaik koalīcijā esošu politiskā spēka līdzdalību. Šis ir kliedzos gadījums, kad vispār ir iespējams, kad manā gadījumā konkurence caur politiskā grupējuma pasūtījuma galdu pasūta lietu pret konkurentu, un ka tas vispār mūsdienās šajos ģeopolitiskajos apstākļos ir iespējams. Publiskajā telpā ir izskanējis iespējamā uzņēmēja vārds. Viņa pārstāvētās kompānijas pārstāvi panorāmai norādīja, ka nedz uzņēmumam, nedz tāpatiesā labumguvējiem nav nekādas saistības ar šo gadījumu. Finanšu ministrs uzskata, ka šādu veidu gadījumu kopumā negatīvi ietekmē valsts ieņēmumu dienesta reputāciju. Diemžēl jāatgādina, ka tas nav pirmais gadījums, un tādi gadījumi ir. Protams, ka tas ļoti grauj reputāciju. Arī Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera uzskata, ka šādu veidu gadījumi rada vidi negatīvu reputāciju. Tomēr vienlaikus, saistībā ar vienu pārkāpumu, nevajadzētu izdarīt vispārdinājumus. Ja ir noķerts kāds negodprātīgs cilvēks, uzreiz nevajag izdarīt secinājumu pa visu to kopumu. Un es domāju, tāpat tās valsts ieņēmuma dienestā, kā mēs redzam no šī gadījuma, acīm redzot, ir noziedzīgi noskaņot cilvēki. Tajā pat laikā nešaubīgi arī tur strādā, es domāju, godprātīgi cilvēki. Finanšu ministrs panorāmai sacīja, ka iepazīšanās ar lietas materiāliem varētu ilgt līdz nedēļas beigām. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Olofs Peršavicis, Latvijas televīzija.